Re, viss ēters ir te! Mamma sēž un glauda meitas galvu. Jaunais Kristas Annas Belševicas stāstu krājums ir atzīšanās mīlestībā šim žanram un pasaulē kopumā. Stāsti atspoguļo it kā ikdienišķību un vienkāršus cilvēkus tādus, kādi viņi ir, vienlaikus ļaujot saskatīt īpašo ikvienā pieredzē. Tāpēc darba nosaukums noslēpumaini poētisks – pelēks suns, kas sapņo par zelta zivtiņām. Visa pamatā atmiņas un jēgpilnu mirkļu uzplaiksnījumi. Pie manis nāca tā sajūta, kad ir jāraksta par atmiņām, par to, kā atmiņas veido mūs, ietekmē mūsu tagadējās dzīves, un vai vispār ir iespējams dzīvot attālināti no savām atmiņām, kas īstenībā veido lielu daļu vai pat visu mūsu personību. Grāmatā ietvertas 7 dažādas situācijas. Jauna sieviete grūtniece un viņas mamma, psihoterapeite un viņas paciente, Sirma kundze un citi raksturi. Varoņi ir reāli un bijuši klātesoši rakstnieces dzīvē pēdējos gados. Tās ir gan manas, gan man tūlu cilvēku atmiņas. Tur ir atsevišķi gadījumi no dzīves, atsevišķi cilvēki, kas man ir vienkārši uzticējuši savus stāstus. Pilnīgi neiedomājumās situācijās, autobusā, uz pieturos, moteļos, 3 naktī. Autori savos darbos vēro to, kā cilvēki saskaras un kā ikvienu no mums ietekmē ārpasauli, pagātne un dažādi apstākļi. Tiecoties atstāt lasītājos paliekošas sajūtas, ļaujot domāt un iedziļināties sevī. Man ir ļoti svarīgi dot lasītājiem iespēju pašam kaut kā pielietot tos stāstus. Lai tas nav par to, kad es nododu kaut kādu ideju vai morālu vai vēstījumu, es vēlos dot iespēju lasītājiem strādāt ar tekstu un iegūt kaut ko ļoti pašam sev, pašam lasītājiem svarīgu. Īpašu šarmu grāmatai piešķir mākslinieca Salises Krajevičas radītais grāmatas noformējums un katra stāsta ilustrācijas. Kristīne Viļma, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.